Esat sveicināti Mīlas aktīvajā virtuvē. Mans vārds ir Maija, un šodien gatavosim kaut ko sāļu, un tie būs sāļie mafini. Parasti esam pieraduši ēst saldus mafinus, bet šoreiz pagatavosim tos sāļus. Tas ir lielisks brokastu ēdiens, pikniku uzkoda, kā arī mafins, ko var paņemt līdzi, piemēram, uz darbu. Tam mums būs nepieciešams mikseris, mafinu formiņa ar šīm te mazajām papīra formiņām, sietiņš un, protams, smilti, siers, šķiņķis, zaļumi, olas, sviests. Pakāpeniski visu pastāstīšu, ko mēs liekam. Recepte paredzēta 8 palieliem mafiniem. Ja jums nepieciešams vairāk mafinu, vienkārši dubultojiet izēvielas sastāvdaļas. Vispirms mums būs nepieciešams saputot sviestu, lai mēs to varētu izdarīt. Sviestam ir jābūt diezgan mīkstam, istabas temperatūrā. Liekam sviestu bļodā un putojam. Sviestu daudz un putojam aptuveni 30 sekundes, 1 minūti atkarīgs no tā, cik daudz jums tā sviesta. Neuztraucieties, izskatās, ka sviests sadalās pa bļodu. Mēs pieliksim klāt olas, pārējās sastāvdaļas, viss kopā labi samaisīsies un jau izskatīsies pēc kaut kāda masas daudzuma. Nākamo pa vienai pievienojam olas. Un tieši tāpat arī turpinam putot. Kā nākamo var pievienot garšvielas, šī gadījumā tas ir saldēts paprikas pulveris, kā arī es esmu pievienojis nedaudz arī timianu. Un šo te bezgaršu jogurtu liekam klāt. Un sajaucam visas sastāvdaļas kopā. Uz pašu lēnāku ātrumiņu. Tā, kad šīta šķidrās sastāvdaļas ir samaisītas kopā, tās noliekam malā uz kādu laiku. Ņemam miltus, cepam pulveri un sajaucam tos kopā. Izsijējam caur sietiņu. Runājot par sāli, to likt klāt īsti nav nepieciešams, jo šķiņķis un siers jau būs pieteikami sāļi. Taču jums garšo tiešām ļoti sāļši, jūs, protams, varat papildus pievienot, es šoreiz sāli nepievienošu. Izsijājam kārtīgi un pēc tam sajauksim šķidrās sastāvdaļas ar miltiem. Tā, šķidrai masai pakāpeniski pievienojam mūsu iepriekš izsijātos miltus un iemaisam iekšā. Es izmantoju atkal šo te silikonu lāpstiņu, jo arī no bļodas sieniņām ir visvienkāršāk dabūt no šos te miltus. Un pakāpeniski iemaisam, kamēr visi milti tiek iemaisīti iekšā. Iegūtā masa sanāk diezgan pabieze. Nu, šādi, lai varētu jums parādīt. Pievienojam šajā brīdī masai sagriezto gaļu nelielos kubiņos, kā arī sieru. Un zaļums. Vislabāk ir izmantot šos te mazos maurlociņus, bet var izmantot arī pētersiļus vai citus zaļums, kas jums garšo. Vēlreiz kārtīgi visu iemaisam pirms likšanas formiņās. Masa ir kārtīgi sajaukta kopā. Ir sanākusi parādīšu diezgan nu, tāda pabieze. Nedaudz atgādina sieru salāts pēc konsistences. Liekam to formiņās, lai to varētu vienkāršāk izdarīt. Tad pirmkārt iesaku izmantot šādas te speciālas cepam papīrīšas mafiniem, lai tos vienkāršāk varētu izņemt laukā, kā arī tie izskatīsies ļoti, ļoti glīti. Lai saliktu masu pa formiņām, iesaku ņemt uzreiz 2 karotes un piepildīt gandrīz pilnu šo te vienu papīra formiņu. Nu, man sanāk tāda karota ar lielāku kauzītu un ar otru karoti palīdzam ielikt glīti pa vidu. Un tā aizpildam visas formiņas. Vienā video jau minēju, ka siera nekad nevar būt pa daudz vai par maz, lai vai kā. Virspusē vēl nedaudz uzbēršu parmezānu. Tas skaisti zeltaini apbrūnēs, kad mafini pacelsies un būs gatavi. Mafinus liekam iepriekš neuzkarsētā krāsnī. Otrajā līmenī. Izvēlamies konvekcijas programmu, tā ir programma ar ventilatoru.
165 grādus. Un gatavošanas ilgums 20 līdz 25 minūtes. Ir jāskatās, kamēr tiek kļūst zeltaini brūni. Šodien cepām mafinus ļoti īpašā Mīles cepeškrāsnes modelī. Pirms tam redzējāt, ka krāsnes durtiņas pašas automātiski atverās. Arī šobrīd tās ir nedaudz pavērtas un notiek ļoti strauja gaisa temperatūras samazināšana krāsnes iekšpusē. Tas nozīmē, ka nav obligāti te pašā mirklī, kad programma ir beigusies mafinus ņemt ārā gadījumā, ja jūs neesat klāt vai esat kaut kur aizbraucis vai aizbraukusi. Mafini paši pakāpeniski atdzesīs un neturpinās cepties. Mārā. Mafini ir gatavi, skaisti, zeltaini, ar tādu garšīgu siera garoziņu. Tiem ir jāļauj nedaudz atdzist. Es ticu, ka tas būs grūti un tomēr savas minūtes 30, varbūt arī kādu stundiņu, tiem ir jāļauj atdzist uz restus. Mafini silti. Kraukšķīgu aukšņu aromātiski ir gatavi. Neko vairāk piebilst, ir vienkārši jābauda.